Sēdes sākumā deputāti ar klusuma brīdi pieminēja karā kritušos Ukrainas aizstāvis un civiliedzīvotājus. Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs savā uzrunā uzsvēra, nogrums no kara ir liela greznība, ko šobrīd nevaram atļauties. Ir nepieciešama konkrēta rīcība gan atbalstot Ukrainu, gan stiprinot pašiem savu aizsardzību. Cilvēkiem Ukrainā neviens nav devis iespēju pagurt. Viņiem neviens neprasa, vai viņi nav noguruši saņemt ziņas par tuvinieku nāvi. Viņiem neprasa, vai viņus nenogurdina cīņa frontē. Viņiem nav izvēles. Toties mums tā ir. Man ir izvēle, jums ir izvēle, Latvijai ir izvēle. Un mums joprojām ir jāturpina izvēlēties, ne tikai nepagurt, bet rīkoties. Tagad, šodien. Runājot par konkrētiem darbiem, prezidents uzsvēra, jāpabeidz austrumu robežas izbūve, jāstiprina valsts aizsardzības dienests, zemesārdze un iekšlietu dienesti, tiesām jāpiemēro bargi sodi par pretvalstisku rīcību un jāizbeidz ekonomiskos sakarus ar Krieviju. Vienlaikus turpinot sniegt Ukrainai militāru, finansiālu un politisku atbalstu. Uzrunas teica arī Saeimas priekšsēdētāja Daiga Mieriņa, premjera Evika Siliņa, kā arī Ukrainas augstākās radas priekšsēdētājs Ruslans Stefančuks. Dārgie draugi, ne ukraiņu, ne jūsu brīnišķīgajā latviešu valodā nevar izteikt mūsu milzīgo pateicību par visiem jūsu darbiem. Bet es ļoti vēlos, lai šodien, pirms kara otrās gadadienas, gan jūs, gan visa pasaule sajustu mūsu pārliecību par uzvaru, pateicoties mūsu slaveno varoņu un varonīgās tautas saliedētībai. Mums nav kur iet no savas zemes, mums ir jāskatās acīs mūsu bērniem un pēctečiem. Mums ir jāceļ Ukraina no trupa. Par deputātu attieksmi liecināja arī viņu uzvedība. Vairāk apvienotā saraksta un jaunās vienotības deputāti visu sēdi pavadīja stāvot kājās un turot rokās lielu Ukrainas karogu. Turpretim pretējā flangā sēdošie stabilitātei deputāti uz sēdi gan bija ieradušies, bet uzrunas lielākoties ignorēja, to laikā bakstoties telefonā. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.